Šobrīd rit pēdējie kopīgie mēģinājumi dziesmu svētku personīgākiem stāstam, koncertam, ko gatavo bērnu un jauniešu vokālie ansambļi no visas Latvijas. Tam dots nosaukums Es vēlos sev ko pastāstīt. Jā, un izvēlēti paši labākie balvu mūzikas skolas vokālais ansamblis, vokālās studijas Spurgaliņas, Mikauši, Momo, vokālie ansambļi Knīps un Knauķi un virkne citu. Koncerts Es vēlos sev ko pastāstīt izskanēs rīt 7. jūlijā Hanzas peronā, bet mēģinājumu jau šodien skatījās Ilze Strenga. Latvijas 9 labāko bērnu un jauniešu vokālo ansambļu koncertu uzvedums Es vēlos sev ko pastāstīt ir īpaši personīgs. Jo visu gadu bērni paši aprakstījuši dienas grāmatā un tā izmantot scenāriju veidošanā. Dienas grāmatas fragments skanēs arī koncertu uzvedumā. Tā ir paaudžu pēctecība, jo bērni var ieraudzīt, ko nozīmē lielie svētki un būt kopā ar lielajiem, ar mamām un tētiem un arī doties gājienā. Visas grupas, kuras mums piedalās šajā koncertā, ir tādas, kuras ir ar brīnišķīgām skolotājām, ar fantastisku enerģiju, un viņi visi ir tāds milzīgs kodols tam visam. Cik man liels prieks par to, ka ir tādi brīnišķīgi cilvēki mums savienojušies šajā projektā. Dienas grāmatā ir arī stāsti par gatavošanos lielajam notikumam – dziesmu svētkiem savās ģimenēs. Un kulminācija ir jūlijas. Lai piedalītos vistālāko ceļu no 130 dalībniekiem uz koncertu mēģinājumiem braukuši balvu mūzikas skolas vokālais ansamblis. Es arī dziedu koris Mirklis. Vakar biju arī mēģinājumā Meža parkā. Kā mana pirmā pieredze sajūtas, kā tu esi debesīs un izjūti katru skaņu, kura dvešas. Es dejoju tautdeju kolektīvā Rika. Vakar biju Daugavas stadionā. Ļoti forša pieredze. Un rīt atkal braukšu. Protams, viss jāpieno kopā. Kurš pirmais krāmēs somas? Es pirms mamma krāmēs somas, un tad es tikai. Es atkārtoju vārdus vēl un ar pavadījumu arī dziedēju. Mēs atbraucām uz gājienu, un mēs tagad dziesmu svētki ir jābauda. Ar visām maņām, ar acīm, ar ausīm, ar kājām. No malu malā uz zemes sirdī. Koncertu uzvedumu lielā vērtība būs komponistu Jāņa Lūsēna Valta Pūces un Jakaba Jančevska jaundarbi ar Rasas Bugavičutas pēcis dzeju. Nākotnē dziesmas noderēs arī daudziem citiem kolektīviem. Par mīlestību, protams, ka ir. Protams, ka tā ir viena no manām mīļākajām dziesmām. Tas ir Mais, ir, manuprāt, vissaldākā dziesma. Dziesmas ir ļoti skaistas, gan teksti, gan melodijas. Ļoti kaut tādas kā piemeklētas katram tam mēnesim, kuri tiks apspēlēti, kuri tiek pieminēti. Un jā, gan dziedāt, gan klausīties, vai bieži bauda. Bērnu un jauniešu vokālo ansambļu koncerts Es vēlos sev ko pastāstīt izskanēs 7. jūlijā Hanzas peronā. Ilze Strenga, Ivārs Žepickis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.